šķīstī mani grēcīgo. Dievs, šķīstī mani grēcīgo. Dievs, šķīstī mani grēcīgo un apžēlojies par mums. Kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, savas visšķīstās mātes un visu svēto lūgšanu dēļ, apžēlojies par mums. Āmen! Slava Tev, mūsu Dievs, slava Tev, debesu ķēniņ, iepriecinātāji, patiesības gars, kas visur esi un visu piepildi. Tu visa labā saturētāji un dzīvības devēji nāc un mājo mūsos, un šķīstī mūs no visas nešķīstības, un žēlīgais atpestī mūsu dvēseles. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Visvētā trijādība, apžēlojies par mums. Kungs šķīstī mūs no grēkiem, valdītāji piedod mūsu noziegumus, svētais apmeklē un dziedini mūsu vājības Tava vārda dēļ. Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunām. No miega cēlušies mēs pielūdzam Tevi labais, un eņģeļu dziesmu Tev dziedam varenais. Svēts, svēts, svēts esi Dievs, Dieva dzemdētājas dēļ, apžēlojies par mums. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Kungs, Tu esi piecēlis mani no guļvietas un miega, apgaismo manu prātu un sirdi un atdari manas lūpas, lai es Tevi svētā trijādība varētu teikt. Svēts, svēts, svēts esi Dievs, Dieva dzemdētājas dēļ, apžēlojies par mums, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen! Soģis nāks piepeši un no katra darbi kļūs redzami, tādēļ bailēs nakts vidū saucam. Svēts, svēts, svēts esi Dievs, Dieva dzemdētājas dēļ, apžēlojies par mums. Kungs apžēlojies, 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 Kungs apžēlojies. No miega cēlies, pateicos Tev, svētā trijādība, ka savā lielajā žēlastībā un lēnprātībā Tu neesi dusmojies uz mani, laisku un grēcīgu, nedz esi mani pazudinājis līdz ar maniem noziegumiem, bet vienmēr esi mīlējis cilvēkus un mani neziņā guļošu, esi piecēlis, lai rītam austot es Tevi meklētu un godātu Tavu valstību. Arī tagad apgaismo manas prāta acis, atdari manas lūpas, lai es mācītos Tavus vārdus un izprastu Tavus baušļus un piepildīti Tavu gribu, un Tev dziedātu sirds apliecinājumā un slavētu Tavu visvēto Tēva un Dēla un Svētā gara vārdu, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Nāciet paklanīsimies ķēniņam mūsu Dievam, nāciet paklanīsimies un zemē metīsimies Kristus ķēniņu un mūsu Dieva priekšā, nāciet paklanīsimies un zemē metīsimies paša Kristus ķēniņa un mūsu Dieva priekšā. Apžēlojies par mani, Dievs, savā lielajā žēlastībā un izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā žēlsirdībā, mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un no mana grēka šķīstī mani, jo es atzīstu savus pārkāpumus un mans grēks vienmēr ir manu acu priekšā, vienīgi pret Tevi es esmu grēkojis un ļaunu Tavā priekšā darījis. Tāpēc Tu būsi taisns savos vārdos un uzvarēsi, kad spriedīsi tiesu. Lūk, grēkos taču esmu ieņemts un mana māte grēkos mani ir dzemdējusi. Lūk, Tu patiesību esi mīlējis, tāpēc savas lielās gudrības neizdēbināmo noslēpumu esi man atklājis. Apslaki mani ar īzapu un es tapšu šķīsts, mazgā mani un es kļūšu baltāks par sniegu. Dod man dzirdēt prieku un līgsmību, tad priecāsies mani satriektie kauli.
novērs savu vaigu no maniem grēkiem un izdzēs visas manas nelikumības. Radi manī Dievs šķīstu sirdi un atjauno manī taisnu garu. Neatstum mani no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Dod man atkal savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar savu valdnieka garu. Es mācīšu pārkāpējiem tavus ceļus un grēcinieki atgriezīsies pie tevis. Glāba mani no asinīm, Dievs, manas pestīšanas Dievs. Mana mēle līksmos par tavu taisnību, kungs. Tu atdarī manas lūpas un mana mute teic tavu slavu. Ja vien tu gribētu upuri, es to dotu, bet sadedzināmo upuri tu nevēlies. Upuris Dievam ir satriekts gars, satriekt un pazemību sirdi Dievs nenicinās. Dari labu, kungs, Ciānai savā labvēlībā un lai paceļas Jeruzālemes mūri. Tad tu būsi labvēlīgs taisnības upurim paceļamajam un sadedzināmajam upurim, tad pienesīs teļus uz tava altārā. Es ticu uz vienīgo Dievu Tēvu, visa valdītāju, debesu un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju, un uz vienīgo kungu Jēzu Kristu, Dieva dēlu vienpiedzimušo, kas no Tēva dzemdināts pirms visa mūža, gaisma no gaismas, īstens Dievs no īstena Dieva, dzemdināts, neradīts ar Tēvu vienādas būtības, caur ko ir visas lietas darītās, kas mums cilvēkiem par labu un mūsu pestīšanas labad ir nokāpis no debesīm un ieņems miesā no svētā gara un jaunavas Marijas un tapis cilvēks, arī krustā sists mūsu labad, kad valdīja Poncijas Pilāts un cietis un apbedīts un augšām cēlies trešajā dienā pēc rakstiem un uzkāpis debesīs un sēž pie Tēva labās rokas un atkal nāks godībā tiesāt dzīvos un mirušos un viņa valstībai gala nebūs un uz svēto garu kungu, kas dzīvu dara un no Tēva iziet un līdz ar Tēvu un Dēlu ir pielūdzams un augsti slavējams, kas runājis caur praviešiem, uz vienīgo svēto vienoto un apostulisko baznīcu. Es apliecinu vienu vienīgu kristību par grēku piedošanu. Es ceru uz mirušo uzmodināšanu un nākamā mūža dzīvošanu. Āmen! Dievs šķīstī mani grēcinieku, jo nekad neesmu darījis to, kas labs tavās acīs, bet atpestī mani no ļaunā, un tavs prāts, lai notiek ar mani, ka es nesodīts varu atvērt savas necienīgās lūpas un teikt tavu svēto Tēva un Dēla un svētā gara vārdu tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! No miega cēlies, es pienesu tev pestītāju pusnakts dziesmu, un zemē mesdamies uz tevi saucu. Neļauj man aizmigt grēku nāvē, bet apžēlo mani, Kristu Dievs, kas labprātīgi ļāvi sevi krustā sist un steidz modzināt mani sliņķi no miega, un atpestī mani, kas tavā priekšā stāvu un lūdzos, un pēc nakts miega dod man no grēkiem tīru dienu un atpestī mani. Pie tevis, valdniek, cilvēku mīļotāji, no miega cēlies es steidzos, un tavā žēlastībā es tiecos darīt to, kas tev tīkams, un tevi lūdzu. Palīdzi man vienmēr un katrā darbā, pasargi mani no visa pasaules ļaunuma un velna darbības, atpestī mani un ieved mani savā mūžīgajā valstībā, jo tu esi mans radītājs un visa labā gādātājs un devējs, un es pilnībā uz tevi paļaujos un tevi godinu, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Kungs, tu savā lielajā žēlastībā un savā lielajā dāsnumā esi ļāvis man, savam kalpam aizgājušo nakti pavadīt bez kāda ienaidnieka ļaunuma. Tu pats, ak, valdniek, visa radītāji, dari mani cienīgu tavā patiesajā gaismā, ar apskaidrotu sirdi pildīt tavu gribu tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Visa valdītāji, kungs, debes spēku un visa dzīvā Dievs, tu augstībā dzīvo un pazemīgos labprāt uzlūko, sirdis pārbaudi un cilvēkos apslēpto skaidri redzi, bez iesākuma un mūžam esošā gaisma, ko neapēno ne pārmaiņas, ne pārvērtības, tu pats nemirstīgais ķēniņ, pieņem mūsu lūgšanu, ko mēs šobrīd uz tavu lielo žēlastību paļaudamies ar nešķīstām lūpām tev pienesam un piedod mums mūsu grēkus, ko esam darījuši darbos, vārdos un domās, tīši vai netīši, un šķīstī mūs no visas miesas un gara nešķīstības,
un dāvā mums visu šīs dzīves nakti pavadīt ar modru sirdi un skaidru prātu, gaidot Tava vienpiedzimušā dēla, mūsu Kunga un Dieva un Pestītāja Jēzus Kristus gaišo atnākšanas dienu, kad visu cilvēku soģis nāks godībā atmaksāt ik vienam pēc viņa darbiem, lai viņš atrod mūs nevis bezspēcīgus un slinkus, bet modrus un gatavus darbam, ka mēs varam līdzi ieiet viņa priekā un dievišķās godības pilī, kur nemitējas gavilētāju balsis un kur ir neizsakāma saldme, redzot Tava vaiga neizteicamo skaistumu, jo Tu esi patiesā gaisma, kas visu apgaismo un iesvētī, un Tevi teic visa radība mūžīgi mūžos. Āmen! Augstais Dievs un žēlsirdības Kungs, mēs slavējam Tevi, jo Tu temitīgi darie pie mums lielus un neizdibināmus, teicamus un bijājumus darbus, kuriem nav skaita. Tu dāvāji mums vājajiem atpūtu un mūsu nogurušajiem iesai dusu pēc darbu smaguma. Pateicamies Tev, ka Tu neesi mūs pazudinājis mūsu pārkāpumu dēļ, bet savā pastāvīgajā cilvēku mīlestībā mūs neziņā guļošus esi piecēlis, lai mēs cildinātu Tavu varu. Tādēļ lūdzam Tavu neizmērojamo labestību, apgaismo mūsu domas un acis un modini mūsu prātu no smagā kūtruma miega, atdari mūsu lūpas un piepildi tās ar slavu Tev, lai mēs varētu droši dziedāt un apliecināt Tevi visā un visu slavējamo Dievu, bez iesākuma esošo Tēvu un Tavu vienpiedzimušo dēlu un Tavu visvēto labo un dzīvu darošo garu, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Valdniece, es slavēju Tavu žēlastību un Tevi lūdzu, apskaidro manu prātu, māci mans taisnībā staigāt pa Kristus baušļu ceļu, spēcini, lai nomodā dziedotēc grūtsirdības miegu aizdzenu, ar savām lūkšanām Dieva līgava atraisi manu grēku saitēm sasietu, sargi mani nakti un dienu, glābdama no ienaidniekiem, kas karo pret mani, dzīvības devēja Dieva māte, atdzīvini mani kaislību nonāvēto, nerietošo gaismu dzemdējusi, apgaismo manu aptumšoto dvēseli, brīnišķā valdnieka pils, padari mani par dievišķā gara mājokli, dziedinātāju dzemdējusie, izdziedini manu dvēseli no ilgstošām grēku kaislībām, dzīves vētrās mētātu, vadi mani uz grēku nožēlas ostu, izglāb mani no mūžīgās uguns, ļaunā tārpa un pekles, neļauj man daudz grēkojušam, palikt par iepriecu ļaunajiem gariem, visšķīstā, atjauno mani grēkos kritušo, atsvabini mani no visām mokām un izlūdz no visa valdītāja man žēlastību, dari mani cienīgu ar visiem svētajiem, iemantot debesu līgsmību, visvētā jaunava uzklausi sava necienīgā kalpa balsi, šķīstā raisi man asaras, kas aizskalo manas dvēseles sārņus, no sirds zīlēm bez mitēšanas vaidu, ak valdniece, pieņem manu lūgšanu un aiznes to sirdsžēlīgajam Dievam, par eņģeļiem augstākā pacel mani augstāk par pasaulīgo un miesīgo dzīvi, gaišā debesu telts, liec mani iespīdēt gara žēlastībai visšķīstā, grēku sārņiem aptraipīts es tagad paceļu rokas un atdaru lūpas, lai teiktu slavu. Kristu uzcītīgi lūgdamā, izglāb mani no grēkiem, kas pazudina dvēseli, jo viņam pieder gods un pielūgšana tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Mans daudz žēlīgais un visu žēlīgais Dievs, Kungs Jēzu Kristu, Tu savā lielajā mīlestībā esi nonācis un iemiesojies, lai visus atpestītu, es lūdzu Tevi, mans pestītāji, arvien glāb mani savā žēlastībā, ja Tu mani pestītu manu darbu dēļ, tā nebūtu žēlastība un dāvana, bet drīzāk pienākums. Patiesi, Tu esi dāsni, devīgs un neizsakāmi žēlsirdīgs, Tu mans Kristu esi sacījis, kas uz mani tica, tas dzīvos un mūžam nāvi neredzēs. Ja nu ticībos Tevi glāb izmisušos, lūk ticu, atpestī mani, jo Tu esi mans Dievs un radītājs. Mans Dievs, lai ticība man tiek pielīdzināta taisnībai bez darbiem, jo nemaz neatradīsi darbus, kas mani attaisno, bet mana ticība, lai aizstāja visu, lai tā atbild, lai tā mani attaisno, lai tā padara mani par dalībnieku Tavā mūžīgajā godībā, lai sātans mani nenolaupa un nelielās,
ka izrāvis mani ak vārds no tavas rokas un patvēruma, bet vai es to gribu vai negribu, glāb mani, Kristu, mans pestītāji. Steidzies, steidzies, drīz mani izglāb, pirms esmu aizgājis bojā, jo tu esi mans Dievs no manas mātes miesām. Kungs, dāvini man spēju iemīlēt tevi tā, kā agrāk mīlēju grēku, un dod man spēku atkal bez slinkuma, tev uzcītīgi kalpot, kā agrāk kalpoju viltīgajam sātanam. Pār visām lietām tagad, lai kalpoju tev, savam kungam un Dievam Jēzum Kristum, visas manas dzīves dienas, tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Svētais eņģeli, kas stāvi klāt manai nožēlojamai dvēselei un manai grēcīgajai dzīvei, neatstāj mani grēcinieku, neatkāpies no manis manas nesātības dēļ, neļauj ļaunajam garam pār mani valdīt un uzmākties šai mirstīgajai miesai, stiprini manu nogurušo un vājo roku un vadi mani uz pestīšanas ceļa. Svētais Dieva eņģeli, manas nabaga dvēseles un miesas sargs un aizstāvi, piedod man visu, ar ko tevi esmu apbēdinājis visā sava mūža laikā, un ja ko esmu grēkojis pagājušajā naktī, aizstāvi mani no tā šodien un pasargi mani no jebkādas ienaidnieka kārdināšanas, lai es nesadusmotu Dievu ar kādu grēku, un lūdz par mani to kungu, lai viņš stiprina mani bijībā pret sevi un dara mani par savas žēlastības cienīgu kalpu. Āmen! Mana vissvētā valdniece, Dieva dzemdētāja ar savām svētajām un visspēcīgajām lūgšanām aizdzen no manis tava pazemīgā un nabagā kalpa, grūtsirdību, aizmiršanos, nesaprātību, nolaidību, un no manas nabaga sirds un aptumšotā prāta visas nešķīstas, viltīgas un zaimojošas domas, un nodzēs manu kaislību liesmas, jo es esmu nabags un nožēlojams, un atpestī mani no daudzām un ļaunām atmiņām un nodomiem, un atsūvi no visiem ļauniem darbiem, jo visas paaudzes tevi svētīgu teiks, un tavs augsti godātais vārds top slavēts mūžīgi mūžos. Āmen! Lūdz Dievu par mani, svētais svētmocekli Jāni, Rīgas un Latvijas arhibīskap, jo es sirsnīgi pie tevis steidzos kā pie ātra palīga un lūdzēja par manu dvēselī. Priecājies, Dieva dzemdētāja jaunava, Dieva apžēlotā Marija, tas kungs ir ar tevi, tu esi augsti teicama starp sievām, un augsti teicams ir tavas miesas auglis, jo mūsu dvēseļu glābēju tu esi dzemdējusi. Atpestī kungs savus ļaudis un svētī savu mantojumu, ļauj uzvarēt pretiniekus un ar savu krustu sargā savu draudzi. Glāb kungs un apžēlojies par saviem kalpiem, par manu garīgo tēvu, par maniem vecākiem, radiniekiem, skolotājiem, priekšniekiem un labdariem un visiem pareizticīgajiem kristiešiem un dāvini viņiem laicīgus un mūžīgus labumus. Piemini kungs savu aizmigušo kalpu, mūsu aizmigušo tuvinieku un labdaru dvēseles un visu aizmigušo pareizticīgo ļaužu dvēseles, piedod viņiem visus tīšos un netīšos grēkus un dāvini viņiem debesu valstību. Patiesi pienākas svētīgu teikt tevi, Dieva dzemdētāju, mūžam svētīgo un visšķīsto un mūsu Dieva māti. Mēs augsti teicam tevi, īsteno Dieva dzemdētāju, kas esi cienījama augstāk par ķērubiem un slavējama daudz augstāk par sērafiem, kas jaunavībā Dievu vārdu esi dzemdējusi. Slāva Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen! Kungs apžēlojies, kungs apžēlojies, kungs apžēlojies! Kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, savas visšķīstās mātes, mūsu sirds skaidro un Dieva nesēju tēvu un visu svēto lūgšanu dēļ apžēlojies par mums. Āmen!